Karbals, ielas. Es pirms nu, bija ciet, un tad es izsitu pa priekšu šito devu. Ar roku siti? Vienreiz ar roku, un vienreiz, lai varbūt, un vienreiz ar kāju, jā. Un kas tev mācīja, kad jāsit ar roku vai kā? Nu, kāpēc tiešām tā? Nevarēja aizsniegt, un tad... Nē, mums vajadzēja būt. Tad viņš teica, sit no šajienas. Tad es teicu, ka no tās puses, es nesitīšu, tad viņš pats arī sit. Es gribēju sit, bet tad teicu, ka tu pats sitīsi. Tad kurš sit no otras puses? Es citu no šitās puses to vienu logu. Tad tu izsitu vienu logu? To? Es izsitu to, un pēc tam vēl šito arī izsitu. Nevarēja aizsniegt, un tad viņš teica, izsitu labāk to logu, kur tā klausula tuvāk ir. Un tad tu siti? Un tad nu, viņš teica, lai sit, un tad es izsitu. No sākuma ar roku, bet tad man roka jau sāpēja, un tad es ar kāju situ atkal. Kāpēc apakšā tik istis loks? Apakšā netīšām īstenībā sanāca, jo tā, kad piegāja un cita ar roku, tad nu, tā kāja tā paslīdēja un izcita netīšām arī apakšā to stiklu cauri. Skaidrs. Un jūs ko darījāt tikmēr? Aizrādījāt? Man nebija tās telekartes. Lās nāca no sievieta nāca no stacijas. Mums nebija telekartes. Viņš piegāja pie viņas un iesita divas reizes pa galvu. Viņa nocita un nezinu, viņai atņēma telekārt. Nē, viņa jau tikai paslīdēja un palika guļot. Un tad brauca mašīna un mēs aizskrējām, bet viņa droši vien, ka bija dzīva. Jo kurā vietā vēl, tas notika? Jo viņa vēl kliedza, tā ka mēs skrējām projām. Kurā vietā tas notika? Kurā virzienā? Mēs skrējām uz benzīna tanku. Un tad tajā brīdī jūs izdomājat, ka vajag izsis telefonu būdēt stiklu? Nē, mēs pirms tam zvanījām. Draugiem, lai palīdzētu jums izsis to stiklus? Kam jūs zvanījāt? Nē, man sāpēja vēders. Mēs gribējām izsaukt ārstu. Ātrai palīdzībai zvanīt, bet tad viņam pārgāja. Svēders vairāk nesāpēja, tad mēs skrējām projām, jo viena mašīna arī brauca. Mēs gribētu pateikt, mums tas netīšām sanāca. Ja jūs esat redzējuši kādu no aizdomās turamiem darām līdzīga veida, vandalistiskus un huligānistiskus aktus, lūdzu zvaniet pa atā televizora ekrānā redzamo tālruņa numuru.